Kārtējs skandāls Jūrmalas domē, ka knaba konstatējis plašu līdzekļu izšķērdēšanu pašvaldības vadītājiem Gatim Truksnim, saņemot algu par kapitāldaļu turētāju pienākumiem domes uzņēmumos. Jūrmalas pašvaldība apvainojums noraida, uzskatot, ka viss bijis likumīgi un nekādi zaudējumi nav nodarīti. Cik daudz naudas Truksnis saņēmis un vai viņam tā būs jāatdod, to skaidroja Kārlis Roķis. Vairāk nekā 22 tūkstoši eiro ir summa, ko kopš 2013. Gada rudens līdz pat pērnā gada beigām Jūrmalas mērs Gatis Truksnis saņēma par kapitāldaļu turētāju pienākumu pildīšanu 9 Jūrmalas pašvaldības uzņēmumos. Kaut likums par šiem pienākumiem ļāvis maksāt, knab uzskata, ka Truksnim tas bija jādara bez papildus samaksas. No likuma, kas bija tobrīd spēkā likums par valsts un pašvaldību kapitāldaļu pārvaldīšanu, noteica, ka maksāt par kapitāla daļu turētāju pienākumu pildīšanu var, bet ja tas ir jāpilda savu amatu pienākumu ietvaros, tad šāda atlīdzība nepienākās. Un šajā gadījumā mēs saskatām, ka Jūrmalas domas mēram ir faktiski pretiesiski izmaksāt atlīdzību. Jūrmalas doma par šādu knapu viedokli ir izbrīnīta. Viņuprāt, Truksnim uz samaksu bija tiesības, jo regulējums, kas liedz saņemt papildu algu, stājies spēkā vien šogad. Manā rīcībā ir arī ministrijas vēstule, kurā ir tad skaidri un gaiši pateikts, ka Jūrmalas doma ir tiesīga noteikt mēneša algu kapitāla daļu turētāju pārstājumu Jūrmalas pilsētas domas priekšsēdētājai. Nekādas zaudējumi nav nodarīti, domas lēmums ir bijis tiesisks un nav saprotams, kādēļ gandrīz 2 gadus pēc šī lēmuma pieņemšanas ir šādas vēstules no korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja. Knab vēstulē pašvaldībai lūdzas lemt par iespējamo zaudējumu piedzīšanu no vainīgajām amatpersonām. Pašam Truksnim saņemto naudu atmaksāt gan visticamāk nevajadzēs, jo viņš uzskatāms par labticīgo ieguvēju. Lēmumu par atlīdzības izmaksu 2013. Gada 12. Septembra domes sēdē pieņēma 8 pašvaldības deputāti. Truksnis šajā balsojumā nepiedalījās, tikmēr knab par šo faktu uzsācis lietvedību administratīvā pārkāpuma lietās. Ja deputātu vaina tiks pierādīta, viņus gaida sots no 70 līdz 350 eiro apmērā. Kārlis Roķis, Valters Zels, Latvijas televīzija.